Miers tev! Šodien lasīju stāstu, bet pirms es viņu stāstu, es tā kā atcerējos tos notikumus, kas man bija. Es divreiz zaudēju Bībeli. Vienreiz, kad es braucu no Jūrmalas, es pēc darba aizbraucu pie savas mammas un ar maršrutnieku braucu mājās uz Imantu. Un es vienmēr Bībeli vadāju līdzi, jo es lasīju transportā visur, kur vien var, visu laiku. Tā kā esmu ar Dievu vārdu, man viņa bija visu tādu parakstīta, pierakstīta un atklāsmes sarakstīta. Viņa bija ļoti man dārga, tas jau vairāk kā 15 gadu atpakaļ bija. Un tad, kad es gāju mājās, izkāpdams uz Jūrmalas šosejas un gāju tur caur Zoltūdu uz Imantu, atcerējos, Bībele nav. Bībele aizbrauc uz centru. Es tā pārdzīvoju. Tik daudz man tur bija viss, kas atzīmēts. Un nākošajā dienā braucu uz pretī Morigo, tur te mikroautobus, tas parks, tur jautāja par to mikroautobus, viņi atrada viņu, viņš saka, nekā nav. Laikam kāds no pasažieriem ir paņēmis. Un tā es domāju, laikam kādam šī Bībele bija vajadzīga. Varbūt kāds ir pieņēmis Jēzu Kristu caur to. Un otrs gadījums man bija arī tāds brīnumains. Es gāju no dievkalpojumu, un tas jau Jēkabpilī. Un gāja gar šosejas malu, tā, kur iet uz Daugavpili. Un nepamanīju, runāju pa telefonu, un bija ļoti skaļš, jo mašīnas daudz tur brauc. Man izkrita Bībeles, to nebija pamanījis. Un tad nākamajā dienā man zvana mācītājs no Jēkabpils un saka, klausies, nu, tu jau esi Bībeli lasījis, es saku, klausies, es šodien lasīju sievas Bībeli, viņa bija man tuvāk, un es viņu paņēmu. Viņš saka, tev ir tava Bībele, tu neesi pamanījis, ka viņa tev pazudis, sāk skatīties summā, tiešām bija summa, bija atvērta, un no viņas izkrita ārā. Viņš saka, es braucu, iedomājies, cik daudz mašīnas braucu, un es redzu, ka, nu, grāmata, kaut kas tur guļ uz šosejas, un es paņēmu un es redzu, ka tur ir ierakstīts tavs vārds uzvārds un es tev zvanu, lai es tev viņu varu atgriezt. Un tagad stāstīšu to stāstu, ko es biju lasījis. Kāds cilvēks, atrodoties Indijā, bija apstājies ceļmalā savu automašīnu un viņam uzbruka grupējums, lai apzaktu viņu. Un atņēma viņam maku, gredzenu un vēl kaut kādas lietas, kas viņam tur mašīnā bija dārgas. Un tad beigās viens no zagļiem paņēma arī Bībeli, viņa bija ādas vākos, tā diezgan dārgi izskatījās. Un tad šis kristietis, viņš saka viņam tā līdztekus, ka lasi šo te grāmatu. Un tad pagāja kāds laiks, tas bija 6 gadi, viņš saņēma vēstuli no šī te cilvēka. Tātad šis kristietis viņš bija ierakstījis savā Bībelē vārdu uzvārdu, savu adresi, un viņš raksta viņam, ka paldies tev par to, ka tu parādīji man Jēzu Kristu, viņa lēnprātību, ka tu biji ļoti mierīgs, un to grāmatu, ko es paņēmu, es sāku viņu lasīt. Un ne tikai es, bet arī mana sieva nāca pie ticības. Un šie te trīs draugi, kas bija līdz ar mani, viņi aizgāja bojā, mēģinot apzakt vienu no objektiem. Es esmu palicis dzīves, un ne tikai dzīves priekš šīs te zemes, bet es esmu mūžīgi glābts. Tā šodien Dieva vārds spēja ietekmēt dzīvi, un arī, kad mēs lasām Romiešiem 10:17, ir teikts. Tātad ticība nāk no sludināšanas, un sludināšana no Kristus pavēles. Un 2. Korintiešiem 3. Nodaļā 2. Pantā ir teikts, jūs esat mūsu vēstule, rakstīta mūsu sirdīs, saprotama un lasāma visiem cilvēkiem. Mans Dievs, paldies Tev, ka šodien mēs varam būt Tavu vēstule, kura var būt saprotama un var būt lasāma. Dievs, palīdz, lai cilvēki saprot, ka lai viņiem nav kaut kas jocīgs, ka mēs runājam vienu, darām citu, ka viņi sāk nesaprast, kas notiek, un lai mēs esam salasām Jēzu, lai tiešām viņi redz mūsu dzīvē Tevi, lai tā ir Tava mīlestība, kas viņiem paliek saprotama, Tava labestība, Tava lēnprātība, Tava pazemība. Es ļoti lūdzu, lai mēs staigājam Tavā garā, Kungs mans, lai Tava godība parādās mūsu dzīvē. Es ļoti lūdzu, Dievs mans, svētī un maini mūs priekš tā, lai Jēzu mēs varētu būt
tavs labais instruments priekš daudzu cilvēku glābšanas. Paldies Tev par visu, par Tavu dzīvo vārdu, par to, ka šodien Tu darbojies un Tu vēlies, lai daudz un daudzi tiek atgriezti pie Tevis un iemanto mūžīgo dzīvību. Slavu Tev par visu, Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos, lai Dievs svētī.